Jā, nu, sveiciens visiem. Šī ir tāda ievada lekcija, ievada kurs, kur mēs apskatīsimies, kā darbojās programmā Adobe Illustrator. Un šajā reizē apskatīsimies visu, kas attiec uz jauna dokumenta iestatījumiem. Tad, kad mēs esam nospieduši failu New Document, tad mēs redzam, ka pirmajā lodziņā mums ir iespēja dot savam jaunajam dokumentam kādu nosaukumu konkrētu. Un nākamajā lodziņā ir iespēja izvēlēties dokumenta profilu. Kas ir dokumenta profils? Tad tas ir dokuments, kuram ir dažādi, kura iestatījumi var diezgan stipri atšķirties atkarībā no tā, kam dokuments ir paredzēts. Un mēs redzam, ka te ir ļoti daudz varianti, kam tikai nevarētu šis dokuments tapt paredzēts. Kā pirmais tas ir print, jeb drukas dokuments. Otrais tas ir interneta videi paredzēts dokuments. Tā var būt gan mājaslapa, gan baneris. Trešais ir tad ierīces dažādas, respektīvi katra ierīce, kurai ir kaut kāds ekrāns, mobīlais telefons, praktiski visām elektroniskajām ierīcēm šodien ir iespējami kaut kādi grafiskie šie elementi vai noformējumi vajadzīgi. Un tad visa veida ierīcēm, kurām ir ekrāni, varat radīt ikonas. Un nākamais ir video un filmas dokuments. Tad arī kāds grafisks elements, bez tā mūsdienās ne video, ne filma īsti nav iedomājami bez šiem visi veidi grafiskajiem noformējumiem, tekstiem, bildēm, kas tas kuro reizi ir. Tālākie iestatījumi varbūt mums nav tik būtiski. Šeit ir kāds flasham, tad animācijai paredzēts elements mēs varam radīt, bet tas laikam neatiecas šoreiz uz mūsu lekciju. Un nākamais ir number of artboards. Ar artboard Illustratorā tiek apzīmēta lapa. Tad mēs varam izvēlēties, cik lapas mums būs. Piemēram, mums būs 4 lapas. Tad minimums ir 1 lapa un maksimums būs 100 lapas. Te ir nākamais visādi iestatījumi, kā šīs lapas sekos vienā rindā, 2 rindās, Z-burtā, N-burtā, vertikāli, horizontāli, kā viņas būs vienkārši uz darba virsmas izvietots tam. Dažkārt ir nozīme, sevišķi tad, ja jūs gribat kādu vienu konkrētu objektu pa 2 lapām izvietot. Kā nākamais ir spacing, tas atkal attiec uz to, cik kāda atstarpe būs starp šīm 2 lapām. Klasiskā variantā tam nav pārāk liels nozīmes, tad tiek dot kaut 7 mm, bet atkal, ja jūs gribat pa vienu objektu izvietot pa 2 lapām, tad ir vēlams šeit likt 0 mm, un tad šis objekts var bez pārāvuma būt redzams uz abām lapām. Nākamais ir jau print dokumentiem. Šeit ir tādi iestatījumi kā 4A3, B5, B4. Arī jūs manuāli varat ierakstīt kaut kādus savus izmērus. Un tad šeit vienmēr arī apskatieties, kas ir kāda lapas mērvienība ir uzlikt. Man pašai patīk visu mērīt centimetros. Es vienmēr šeit lieku centimetrus. Nākamā ir lapas orientācija, horizontāli, vertikāli, to varat izvēlēties. Un bleed, tas ir šī sadaļa attiecās tātad uz sūtīšanu uz jau kādu drukāšanas lielāku mašīnu, uz kādu. Tur, kur lapas netiek drukāts uz A3, A4 formātiem, bet lapas tiek drukāts loksnēs, viņiem ir diezgan būtiski, ka attēls ir
nedaudz lielāks par to, kādam viņam faktiski ir jābūt. Tas ir saistīts ar to, ka dokuments tiks drukāts uz loksnes un vēlāk cirsts ar giljotīnu. Tad ir nepieciešams kaut kāda daļa, uz kuras ir iespējams kļūdīties. Klasiski tas ir 0,5 centimetrs, kas šeit tiek laists pāri malai. Vēl 0,5 centimetru ārpus malas robežām turpinās tātad attēls, un tad viņš ar giljotīnu tiek cirsts nost. Šis viss nav nepieciešams, ja jūs grasaties uz kādu parastā printera iet un printēt. Advanced šeit ir jau automātiski ielikušies iestatījumi, kuri šeit uzrodās pēc tam, kad jūs esat izvēlējis konkrēto dokumentu profilu, respektīvi, vai tas būs dokuments drukai vai dokuments filmai vai internetam. Mēs redzam, ja mēs paņemam, piemēram, web dokumentu, šeit nomainās automātiski šie te iestatījumi. Pirmais ir krāsu profils, otrais ir tātad fotogrāfijām izšķirtspēja vai rastra efektu izšķirtspēja. Un tad ir arī tās veids, kādā dokuments tiks parādīts, ir dažādi varianti. Default ir faktiskais dokumentu izskats, un tad ir kaut kādi pielāgotie izskati. Par tiem mēs varbūt parunāsim vēlāk. Un templates ir kaut kādas lapas, kuras jau ir sagatavotas, respektīvi kāds dizainers jau ir noformējis kādas drukāšanai paredzēts dokuments. Tie tradicionāli ir vizītkarte, CD vāciņi, grāmatas vāks vai avīzes pirmā lapa, kaut kas no šīs sērijas.